Pirms kāda laika viesojos Āgenskalnā, kur te uz katru stūri bija redzama kāda kultūras mantojuma ēka. Taču šodien, tieši pretēji, esam vienā no Rīgas jaunākajiem rajoniem, kura abūve sākusies tikai pirms 36 gadiem. Infrastruktūra ir ļoti labi sakārtota, ir skolas, bērndārza, lielveikali. Esam atnākuši, tātad šis ir tas dzīvoklītis numur 2. Tad dodamies iekšā un skatāmies, kas tad lācīt un vēderā.